Tā, laba diena, puiši meitenes. Ātrais video. Igors Rajevs. Tikko atkal parādīja man ziņas, ka viņš... Iedomājieties, kādi šie visi... Nu, atkal, video būs priekš tiem, kas ir tēmā. Ja Bībele skaidri visu izstāsta, kad Gog no zemes Magog, tā ir Krievija, un viņa visus apkārtējos iekaros, un tā kā pienāks īstais laiks, tad viņa ar milzīgiem karapulkiem dosies uz Izrēlu, un viss ir aprakstīts, kas tālāk notiksies, bet vispirms ir jānotiek tam, ko Dievs ir vārdā teicis, un vārds ir viņa griba izteikta, nemainīga, līdz ar to, ja ir tāds personāžs Gog no zemes Magog, un tā ir Krievija ar visām apkārt esošajām tām tautām un nācijām, un vēl daudzām valstīm, kuras Krievija okupēs un pakļaus sev, līdz viņa būs tik liela un stipra un tā varenā armija, kad viņi ies caur tur tiem visiem Bosfora jūras kādiem šaurumiem, un var sakot tagad ne par to, jā, bet nu redziet, kā ir. Dzīvo Igors Rajevs, liekas kungs gados, bet kā es te daudzreiz savos video stāstu, nav ne smadzeņu, nav ne saprašanas, nav ne informācijas, nav ne bībele lasīta, un tā visa rezultātā, kā saka, jā, nav saprašana vispār, pilnīgi nekāda saprašana nav. Ko es ar to gribu teikt? Video tikko bija, kur Rajevs pateicis, kad, ja tur agrāk Krievijas mērķis ir bijis, tur, nezinu, Ukrainas armijas tur sagrāvi vai kā tur sakāvi, ja? Tad tagad, tikai tagad, iedomājieties, paiet 2 gadi pēc kara, kad es to jau zināju, jau pašā sākumā, ka viss sākās, un normāli cilvēkiem bija jāsaprot, kad Krievija negāja Ukrainā, kas saka, biljardu paspēlēt, vai ar tauriņu ķeramo šitos te pa puķu lauku bitītes taurentiņus ķert, jā. Konkrēti Krievija gāja iekarot, iznīcināt, nogalināt un okupēt un savākt, un es taču tāpēc ar visos savos video es teicu, tur gan Ukraiņiem, gan atvaino, dažādiem šitiem tautiešiem, kad aizmirstiet, tāda Ukraina nav. Ja vēl tagad ir, labi nebūs, izsvītrojiet tur no sarakstiem, no tautām, no tautībām, no enciklopēdijām, es jau visu esmu pateicis, ja, nu labi, es saprotiet, mani atkal sabiezinu krāsas, atkal kādiem nepatiks tas noteikti, bet, nu, es vienkārši vienmēr cenšos runāt ar tādā biezā slānī, lai tauta saprastu, nevis kā antiņi bāleliņi vāc kaut kādas humānās, sūta uz Ukrainu, un visu, ko ir sūtījuši tur un darījuši un devuši, ja, un tas viss ir bezjēdzīgi, vai ne, jo Ukraiņi turpina grēkot, visi dzīvo grēkā, paskatieties, ka parādiet, kuri tie miljoni Ukraiņi, kas tagad ir pēkšņi atgriezušies no grēkiem, ja, repent, ja, repent and believe, ja, kur ir šī repentance angliski, ja, nu, kur ir Ukraiņi miljoniem kara laikā nākuši, ja, kaut kādas ziņas ienāk, ka daži atgriežās, bet tas ir uz pirkstiem skaitāmi cilvēki, ja, tur, nu, es domāju, es esmu uz dzīvnieku pirkstiem, nu, kur vairāk pirksti, saprotiet, ja, tā kā, nu, jā, un Igors Rajevs ir vienkārši atkal kārtējais tukšais pustiška, kā es saku, tukšais latvietis, bez pildījuma, ja? Nu, kaut kā tā, jo tagad tikai viņam pielec, beigās iedomājieties, tagad viņam tā kā žirafei, tagad tikai viņam ir pielecis, ja? Kad, laikam jau viņi tomēr grib ar to Ukrainu pašu iznīcināt. Igor Rajev iznīcinās arī Ukrainu, un pēc tam ienāks Latvijā, un caur kurien es jau teicu, caur Ludzu, Pavalaka Lamku un Pleskavas desantnieki, un Rajevs var iet jau tur, kā saka, vagoniņu nolikt un konteinerā dzīvot un jau sagaidīt, būt pirmais, kas spiež roku viņiem.